Видео, на котором педагог Лепойского техникума Мартинš Кестерс предположительно переписывается с 15-летним подростком, предлагая непристойные действия, появилось в среду. На следующий день директор техникума вызвал педагога на разговор. Что именно обсуждалось, не разглашается. Esam vērsušies valsts policijā, jo arī figurēja šajā materiālā saņemtajā tad Liepājas valsts tehnikuma nosaukuma. Tika sagatavots rīkojums par viņa atstādināšanu no darba pienākumu veikšanas līdz apstākļu noskaidrošanai. Par viņu kā par skolotāju vienmēr ir bijušas labas atsauksmes, jā, un nekāda signāla vai aizdomas par kaut ko tādu tiešām nebija. Мартинš Кестерс с 2020 года с перерывами преподавал английский в Лепойском техникуме. За кадром студенты признают, что ходили слухи о его подозрительном поведении. На опубликованном видео присутствуют ученики другого учебного заведения Лепойского морского колледжа, которые специально отправляли преподавателю сообщения. Viņi ir uztaisījuši savu profilu, izlikušies par 14-gadīgu puisi vai meiteni un sarakstījušies, viņš ir piekritis tikties un noķēruši viņu. Viņi varēja šo norganizēt, lai noķertu tieši kādu, tā teikt, pedofilu šajā gadījumā vai vienkārši paši organizējuši šo pasākumu, bet tas, man liekas, nav, tas pats vīrietis to nezināja, ka tas ir setups. Man nav pie viņa bijis mācības, bet es esmu dzirdējis skolā. Būt viņam klātbūtnē vienkārši var just, tā kā nejust, bet saprast tas, kad viņam kaut kas nav kārtībā, tas, kad šīs, var teikt, ka pedofiliskās tieksmes. Сам педагог вину отрицает и отмечает, что сам обратится в полицию. Tas ir nepamatoti tie. Jā, tur ir ļoti situācija diezgan sarežģīta. Jūs tā kā noliedzat, ka kaut kāds organizēta tikšanās ar mazgadīgiem puikām. Jā, tieši tā organizēta ir īstākais vārds, kā tas tur provokatīvi arī notiek, un tieši tā tas ir. Bet jūs jau tur bijāt ieradies, kāda mērķa vadīts? Es šobrīd domāju, ka es labāk nesniegšu komentāru. Полиция изучает произошедшее. Начат ли уголовный процесс, пока не раскрывают. Эмилия Гаспарян в сотрудничестве с ТВ Курзама.